Secondly, I have singles. Prima passata la resina. Thank you.
Es izdrukovana novijas kāras večeras pirmā personīgā prezīme. Sagos divu sodanieku mums vēlēja mani jaunas komandā labu pārgodas un otrie pats rīt Jānis Benezīņš. Mums vēlēja mani turības komandā labu pārgodas nopieci Mārcis Saulītis. Uz sodanie līnijas savu spēkā. Numur 10, Dārs Vajadis, pirmā personīgā piezīme. Spēlē maņā